Šobrīd par bunzinieku samitu. Jā, jāpastāsti, domāju, vai saiets? Nē, samits laikam. Tieši tāpat kā kā 20 samits, tā mums arī ir noteikti vairāk par 20 krietni bunzinieku pulcējušies Grīziņkalnā, un turpa mēs esam aizsūtījuši arī savu aģenti Skudru. Labrīt, labrīt! 9. jūlijā Grīziņkalnā un noteikti tuvākā apkārtne tiks pierībināta ar bungu skaņām. Jautāsiet, kāpēc? Jo te 9. jūlijā noteikti netik klusu kā tagad, bet skanēs bungas, jo notiks jau trešais lielākais Baltijā bundzinieku samits un man blakus Andžejs Grauds. Labrīt! Nu, labrīt, labrīt, labrīt! Visu Pastāsti! Labrīt. Vai tā jau ir tāda stabila tradīcija bundzinieku samits jūlijas sākumā? Varu teikt, ka pilnīgi noteikti šogad jau trešo gadu tā ir kļuvusi par stabilu vērtību gan Latvijai, gan pašiem bundzniekiem, kas mīt Baltijas valstīs. Tas ir Baltijas bundznieku samits šogad jau trešo reizi. Cik dalībnieku būs svētdien te? Nu, mēs ceram uz 300. Jā, jo pirmajā gadā bija 100, otrajā gadā bija 200, tad nu, šogad pilnīgi stabili vajadzētu būt nu, tiem 300. Vai ir zināms jaunākais un varbūt arī vecākais bundzinieku dalībnieks? Jā, mēs ar bungu skolu esam laikam nedaudz mainījuši to tradīciju un šobrīd audzēkņi ir nevis tikai no 10-12 gadiem, kur spēlē bungas, bet nu jau arī 3 gadīgi un 2 gadīgi un starp citu būs iespēja visiem, kas ieradīsies šo pasākumu, vērot, kā tad darbojās mazie bērni, kuriem ir sākot no 2,5 gada līdz kā 4-5. Tur ir patiešām liela brīnuma. Un vecākais savukārt ir ap 75-80 gadi, tā kā pa bundznieku var būt jebkurā vecumā un nekad nav par vēlu. Kādu skaņdarbu šogad izpildīsiet sinhroni? Šim gabalam īsti nav nosaukuma, tas ir trešā Baltijas bundznieku samita kopdarbs tāds. Un, katru gadu mēs to aranžējam un uzvedam no jauna. Un arī šogad esam radījuši ļoti skaistu tādu bundznieku priekšsumu, kas ir viennozīmīgi var apgalvot, ka viss sarežģītākais pasaulē kopdarbs, kurus mēģinās izpildīt vairāk kā 300 bundznieku. Nu tad varbūt nelielu ieskatu tam, kā šis te skaņdarbs skan. Jā, labi. Aiziet!